sei svjesno. Pagaidi. Vai es varu iet ar tevi? Es eju viens. Kas noticis? Nu, nē, redzi. Viņu nogalināju. Čalis maskā. Viņš man pirms tam uzbrukas dabūja no viņa to cīrvi. Lai arī kas tas bija, tas jau ir prom. Bars man atstāja vienu, bet, nu, tas nav svarīgi. Kāds ir tavs stāsts? Ir pienācis laiks, kad nevienam vairs nevar uzticēties. Tāpēc es labāk eju viens. Bet vienam ir ļoti bīstami ārā šeit. Tu var man uzticēties. Bet vai tu vari uzticēties man? Varbūt nedaudz apsēžamies? Labi. Vai tu vienmēr esi ceļojis viens? Nē. Kas notika? Jau pašā sākumā viņi... Es vairs nezinu, kas ir īsts un kas nē. Klausies, nerunā tā. Es esmu īsta. Varbūt atpūšamies beidzot. Sakoposim domas, paēdīsim, paliks labāk. Īsti varētu vismaz palīdzēt velns parāvis. Nu, labi. Tu viņu arī redzi? Ja tas ir tas, jā. Paņemam mantas un skrienam prom.